Reti kura vēl jau vairāk pārlūkos darbinām un flashveidīga spēle spēja izdzīvot 5 gadus, strauji nezaudējot popularitāti vai pārtopat par vienu lielu maksas pakalpojumu, kur nu vēl 10 gadus noturēties starp populārākajiem un pamatu pamatos saglabājot uzņemto kursu nemainīgu. Tieši tā, Tribal Wars ir ne tikai nosvinējusi 10 gadu jubileju, bet arī tikusi pie spēles turpinājuma, par ko tad šoreiz arī pastāstīšu. Tribal Wars 2 ir, kā jau minēju, no pārlūka darbināma daudzspēlētāja stratēģijas jeb MMORTS spēle, kas mums ļauj iejusties viduslaikos dzenājot armijas pa barbaru ciematiem un, ja ir izaudzēts pāris olu un krietnes metamais, arī pa citu spēlētāju ciematiem cenšoties nosargāt savējo un vēlāk arī daudzskaitlī savējos no pretinieku izdarībām. Kā tas ir pirmajā spēles daļā, tā arī šeit lielu lomu nosaka spēlētāja prasmes ātri būvēt savu ciematu, vienlaicīgi pakļaujot savai kontrolē maksimāli lielāku skaitu blakus esošus ciematus, nodrošinot ne tikai papildus resursu plūsmu, bet arī mazinot riskus tikt iznesam no līdzīgi domājoša kaimiņa. Arī veiksmai un spējai ātri iesaistīties kādā nopietnā komandā ir liela loma, jo šajā spēlē ir visai reāls iespējas piedzimt nepareizajā vietā un nepareizajā laikā, kur tava eksistēšana ir iespējama vien tik ilgi, kamēr darbojas jaunpienācēja aizsardzības sistēma. Lai veiksmīgi operētu ar armijām un ciematiem, prēmijām pakalpojumu izmantošana šķiet visnotaļ nevajadzīga. Cita lieta, ka tiec pie kāda 5. vai 10. ciemata un sāc zaudēt kontroli un saprašanu par katrā ciemā notiekošo, kad ar steigu palīgā nāk dažādi pakalpojumi un papildus atvieglojumi par zināmu visai augstu samaksu. Šķiet samaksa visu šo gadu laikā nav bijusi tik ļoti pārspīlēti augsta un nav arī jaunajā spēles daļā, par ko liecina ne tikai nemainīgā spēles popularitāte, bet izstrādātāja Indiegame spēja turpināt eksistēt, ražojot Rindor līdzīgām acīm redzami mazāk ienesīgām un populārām stratēģijas pārlūkspēlēm. Pie spēles negatīvākajām lietām noteikti ir jāmin tās laika patēriņš. Var gadīties, ka pie savas sapņu miesta strādāsi burtiski dienām un naktīm, līdz to pāris stundās iekaros kāds cits krietni stiprāks spēlētājs vai pat spēlētāju kopiena. Tāpat arī pati attīstība, lai arī sākuma ātra un šķiet diezgan nesāpīga, pēc zināma laiciņa paliek par vairāku stundu desmitu apgreidošanos un gaidīšanu, ko, protams, var mazināt vai pat pārtraukt pavisam ar visai padārgiem maksas pakalpojumiem. Tribal Wars 2 ir tas pats vecais Tribal Wars, tikai grafiski uzlabots un pārsvarā ar jaunām iespējām, kur iztērēt mūsu naudas maksas, un zinot, ka Indiegames ir spējuši turēt aiz olām visu savas nišas industriju jau vairāk kā 10 gadus, es nemaz nešaubos, ka mana trūkumcietēja vaimanāšana par naudas slaukšanu ir maz pamatota un vispār tīzla. Padziļināta izpēte prasītu vairākus 10 minūšu ātras runāšanas, kāpēc iepazīšanos ar Tribal Wars 2 sīkajām un dziļajām lietām atstāšu katru pārziņā, jo spēle, protams, ir bezmaksas un tajā ir lielisks gids ar padomiem, ko darīt, ko nedarīt, kā būt, kā nebūt. Tāpat arī neaizmirstat pievienoties maniem Patreon ziedotājiem, lai es varētu biežāk krist nervos ar pāķisku akcentu un nesaprotamo vārsmošanu. Sīkāk video aprakstā.